Labdien! Labdien! Kā jūs lūdzu sauc? Estere Vilkābele. Cik jums ir gadu? 65. Kur jūs dzīvojat? Tādā kartona kastē. Kartona tāds mājiņas. Jā. Metrs reiz metrs. Kāda ir jūsu precīza adrese? Nenosakām. Kāda ir jūsu profesija? Es laikam skaitos tā tur, mājsaimniece. Vai jūs esat apmierināti ar savu dzīvi? Pilnīgi un noteikti. Kāpēc man jābūt, es nesaprotu, man nevajag tās visas sērtības, kas ir bagātniekiem. Man pietiek ar manu mājoklīti, mīļo, ērto, silto, vasarā paglābjos no saules stariem, vienīgais ziemā ir tā švakāk. Tad tas vēsams tā īpaši nē. Tad es iemāku kā tā kapni, tā pats jau kā gliemeži. Vai ziemā ir augsti, vai jūs ciešat salu? Jā. Vai jums ir bijuši kādi smagi apdegumi? Nē, jo parasti, kad uzzinu no vienas paziņas, kad būs tāds augsts laiks, es iebāju kādā siltākā kartupēlpā pie radiatoriem. Vai jums ir vīrs vai draugs? Vīra man nav jau sen, bet man ir draugs. Mēs svētdienās parasti satiekamies pie Austrum ielastījām galvenajā diskastē. Baigi labāk. Ko jūs darat, kad jūs satiekaties? Kāpuro reizi, bet parasti visbiežāk mēs paliekāmies miskastē, atrodam kādus vecus pudeles, stiklu vai plastmasas. Un tad mēs kaut kur pastaigājamies tā divatā romantiski. Pēdam kādu pītas šķēli, apsēžamies pieturā. Tikai man nepatīk, ka nekad neviens cilvēks mums nesēž blakām, un es nezinu, kāpēc. Kādas higienas pakalpojumus jūs izmantojat? Vispār es mazgājos katru dienu. Kaut kur atrodu kādu beigtu, atrodu, tajā bagātnieku mistenē kādu švammi. Un tad kaut kur sadabūju. Man draugs parasti atnes. Es nezinu, ko viņš dabū. Atnes man. Atnes man. Jums arī, jo ne? Atnes man kādu dievkavu. Un es turpat šitajā te peķē. Vai arī turpat pie kaimiņa aizēju. Kaimiņi pie kaimiņa ārā ar šļūteni piecos no rīta, kamēr viņš kuļ. Vai jūs esat laimīgi, kad esat iekļuvis Latvijas populārāko cilvēku top 10? Jā, kā te vēl nebūšu laimīga? Protams! Paldies par šo jauko sarunu. Gan jau mēs kādu citreiz satiksimies. Paldies par sarunu. Lūdzu! Gribat? Nē, paldies. Es tur iet? Jā. Uz redzēšanos. Mote savu dāvu teica, kas tu dāvu nazinova, visu krūgu cārojiņš, visu meitu brāļu.